2020. Gada galvenais jautājums – kā mēs varam uzlabot imūnsistēmu šajā vīrusa laikā? Lai esot ārpus ierastā ritma, mēs būtu veseli, ziedoši. Internetā visapkārt tik daudz padomu un ieteikumu, un tas ir burvīgi, taču vieglāk pateikt, nekā izdarīt, vai ne? Bet ja mēs to darām spēles veidā un mācāmies kopā, 6 dažādu nozaru speciālisti, 7 dienas kopā ar tevi unikālā mācību spēlē, tiešsaistē, spēks ir tevī. Viņi dalīsies ar efektīvākajiem veidiem, kas viņiem palīdz parūpēties par savu imūnsistēmu. Spēles dalībnieki varēs šajā online mācību spēlē praktizēt uzdevumus visi kopā un atbalstīt viens otru. Piedalīšanās spēlē ir par ziedojumiem. Tos novirzīsim neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta vajadzībām, jo šie ārsti ir frontes priekšējās līnijās. Mans vārds Pēters Turtāns, 12 gadus vadu Riga Brain smadziņu treniņu centru. Viens ieteikums. No rīta agrāk pamosties, izkusties, tas tev samazinās stresu un uzlabos smadziņu darbību. Par šo un vairāk uzzini mācību spēlē, spēks ir tevī. Mani sauc Zargus, pasniedz organizācijām emocionālo intelektu. Kas man šī laikā visvairāk pašam palīdz, ir spēt procesos, kas man patīk, nu tā daļai, pieņemsim, skriešana, atrast veidus, kā es varu varbūt savādāk pieejot skriešanai, atrast, kā man tas patīk, kā es varu izbaudīt procesu. Procesa izbaudīšana šeit ir atslēga. Par to vairāk mācību spēlē spēks ir tevī. Čau visiem, mani sauc Anna un es esmu veselīga dzīvesveida entuziasta, kā arī šobrīd studēju RSU programmā Uzturs un priecājos, ko varēšu dalīties savās zināšanās. Nu, piemēram, pirms es kaut ko apādu, es vienmēr cenšos ieskatīties šķīvi un saprast, vai tajā ir visas nepieciešamās uzturvielas manai veselībai. Vai par to vairāk spēlē. Tiekamies! Sveicini, mani sauc Ansis. Un tas, kas man visvairāk palīdz šajā laikā, ir tieši tas pats, ko es mācu cilvēkiem apzinātības kursos. Un tas ir tas, ka ir ārējā situācija un mana iekšējā reakcija. Mana reakcija nav atkarīga no ārējās situācijas. Mana reakcija ir mana izvēle. Spēks ir mani un spēks ir tevi. Sveiki, mani sauc Artūrs Ķirbs. Es palīdzu cilvēkiem kļūt laimīgākiem un veselākiem. Tagad man ir stresa situācija, kas man palīdz, es aizveru acis un uztaisu 5 dziļas lēnas elpas. Ja tu vēlies uzzināt par to vairāk, pievienojies mācību spēlē, spēks ir tevī. Sveiki! Esmu Lauma Šubule, organizācija psihologs. Tas, kas man palīdz šajā brīdī, ir pieņemt, ka šī situācija ir kas jauns un iepriekš nepieredzēts. Un tāpat laikā katru vakaru censties atskatīties uz to, kas labs ir noticies dienā, un kā ir izdevies tikt galā ar mazākiem vai lielākiem izaicinājumiem, un pēc tam arī padalīties ar kādu tuvu cilvēku. Vairāk par šo mācību spēlē – spēks ir tevī. Piesakies mācību spēlē – spēks ir tevī. 7 dienas pildu uzdevumus kopā ar citiem un iegūst zināšanas, veido labus ieradumus. Dalība ir par ziedojumiem, ko veltā medicīnas jomai kopā ar Ziedot.lv. Tiekamies sociālajā mācību tīklā Human un palīdzam mūsu Latvijas ārstiem un paši savai imūnsistēmai. Mācības spēles sākums 16. aprīlī. Vairāk informācijas zem video. Tiekamies!